Gret redzēt. Nu, tas ir jau vispār, nu, tas ir liels, tas ir milimetrs vairāk. Bet, nu, apmēram tā, lai iztītos. Sveicināt. Ir 2014. gada 6. mārts. Un es gribu pastāstīt par to, ka pagājušo mēnesi, februārī, es bišķi paslimoju. Pirmkārt, es paslimoju gripu pirmā nedēļā. Ārstējos tikai ar tējām, nekādas zāles neizmantoju. Nedēļa iekšā, mēs nedēļas biju tā kā gurķīts. Tad man izskrāpēja kaķis, nu, izskrāpēja uzpām proku, nedēļa ārstējās. Un tad trešā nedēļā es no tās gripas laikam bija iesnis vēl kaut kāds palikuši, un es ar vidusauss ikaisumu. Labajā ausī, vidusauss ikaisums. Tā. No rīta es mēģināju, bišķi tā pasāpēja, es no rīta izmazgāju ausi. Tas bija tiešām nedēļas, var teikt, mūkās, ka tas bija svētdien, tā bija svētdien. Jāstāst kalendārā, kas februārī, trešā nedēļā, kas ir pēc kāda datuma bija svētdien. No rīta es izmazgāju ūdeņš pārskābu, izmērīja borskābi. Nu kā parasti dara, kad iekais tavs. Tas ļoti labs paņēmiens, izārstē tavs. Lai, nu, normāli, jebkurš ārsts jums tā, jebkurš ārsts iekšā. Borskābi nevajag pārforsēt, jo borskābi iedarbojas uz nierēm. Reāli uz nierēm iedarbojas, ļoti ilgi smērē, borskābi būs iesāk ārstēt nieres. Tā kā, nu, pārforsēt nevajag. Ilgstoši, nu tad ilgstošā ziņā. Nu tas ir, nu, smērēt vienreiz dienā, ne vairāk, nu vienreiz, varbūt divreiz dienā, bet ne jau tur ik pēc stundas vai tamlīdzīgs. Muļķības nedarīt. Nu tā. Tā kā man svētdienā vidusauss ikaisums, nu ko mēs tam iekšā. Svētdienā, nu kaut kur 6:00 man sāka sāpēt auss. Un 6:00, tas ir vakarā, es sāku saprast, ka, nu, laikam, tas auss sāka sāpēt. Magā sāka pacelties temperatūra. Man palika iekšā, domāju, ka uzreiz bija kaut kāda iekšā. Mājās es nokļuvu kaut kur turēs, ko darīju svētdienā. Mājās nokļuvu kaut kādos 9:00. Temperatūra jau bija diezgan augsta. Es domāju, ka, nu, es domāju, kaut kādā 39 grādi. No vidusauss ikaisuma. Un 39 grādi, jā, 39 grādi. Un kaut kur, jo man vidusauss ikaisums bija pirms kādiem tur, kaut kādiem tur, nu, pēc kaut kāds 8 gadus atpakaļ būtu tās, varbūt pat 10. Nē, tik sen atpakaļ nebija. Nē, es pat grūti pateikt. Es neesmu piefiksējis, neesmu piefiksējis. Ka man pēdējais vidusauss ikaisums, un tas ir ļoti sen atpakaļ, man 9:00 sāka sāpēt ausa. 6:00 bija, var teikt, jau man žokls bija. Es jau paralizēts vispār iekšā, un es vispār vairs nevarēju parunāt. Domāju, ka es vienkārši vispār zaudēšu, un vispār ātri palīdz vispār nevar izsaukt, tu nevar parunāt. Es domāju, nu tādas kondīcijas. Man kādos 8:00 no rīta pārsprāga bungādiņu, un es vienkārši aizmigu. No laimes aizmigu, un bungādiņu pārsprāgu. Bet principā es, nu, kad mēnešu atdzīvi atjaunojos pēc kādu mēnešiem diviem. Diviem mēnešiem atjaunojot dzīvi. Pārspēju pungātiņu. Tagad pagājis, nav mēnesis pagājis. Un es pieņemsim, nu, šajā gadījumā, pirms varbūt nepilnu mēnešu, es nolēmu pārdurt, kad uz divos nolēmu pārdurt sev pungātiņu. Pēc tam man jau bija vairākas jaunas špicis ipakotas, 6 santīm gabalā. Un vats puķiši.
Kā es darīju, es tev teicu, es jau te pamēģinu. Te tā teikt. Īstenībā kā tas jādara? Īstenībā vajag jaunu, obligāti jaunu adatu. Špic adatu. Tas ir tāds špic adatu. Iekšā. Viņi ir iekšā. Un piņas un tā vajag iekšā. Vats tamponī. Vats tamponī. Jāpieliek klāt, apmēram. Iekšā, un, ja nu mēs varam teikt, tajā augstumā, apmēram tajā augstumā arī ieiet. Nu, tieši vienādā augstumā iedur. Vienkārši iekšā, iegriežam, varbūt nesanāks. Es pirmā pinkā es jau sāku nogriezt nost, tas slikts, viņš naptu būtu jārā no augstuma, vats tamponī. Viņš domāju, iebāz visā dziļumā. Pārgriežam tā, lai izstītos, nu tā. Un iekšā. Nu, es pa maz. Es pavadzu bišķi garāk. Tā, lai iekšā. Nu, tas pa maz. Mēģināsim vēlreiz. Tā, lai pus milimetrs nāk ārā. Mēram, pus milimetrs. Nu, tad būs pa īsu. Labi, ņemsim bišķi garāk. Bišķi garāk, okei. Okay. Nu, nebaidieties. Mēģināt vairākas reizes, lai normāli sanāk. Te nāk ārā ļoti maz. Principā, ka pieskarās ir iekšā. Nu tā. Principā var bišķi garāk uztaisīt. Nu, redziet, nu te nevarēs tā redzēt. Varbūt tās nevarēs redzēt. Kaut kādu pusmiltru. Un es to iebāzu ausē pašā apakšā, nu, uz leju. Un apakšā pārdur. Nē, normāli iekšā. Šajā gadījumā es to izdarīju četros, un uzreiz es nezaudēju dzirdi. Nu, es dzirdēju viņu, nu, ne, nu, pilnīgi, nu, dzirdēju bija, nu, es viņu nedzirdēju, ka vidusdaļas ir kaisums. Es dzirdēju, kā viņas viss, tas šķidrums, kas tur sakrājies, spiežās ārā caur to šo caurumu. Visu laiku, visu nedēļu es dzirdēju, ka spiežās, apstājās, spiežās, nu, kā impulsīvi viss notiek, es vienkārši dzirdēju. Tas pieņemsim iepriekšējā reizē, kad man pārplīsa auss, nebija. Pagājis gadu nepilns mēnesis, un es esmu pilnībā atguvis dzirdi. Jo, viņš pavēl iesnes pišķi līr. Es šņaukājos vēl, nu tā kā, un nezinu. Jo, ne, īstenībā es te kaut kādu projektiņu taisīju, kur bija šitās superlīme. Man tā superlīmes pirmtās šķaudien un iesnes pirmtās. Man tās iznes ir atvienošas. Vispār jāuztrotas, lai man otrreizējais vidusdaļas ikonas neparādās. Tā. Tas ir viss, ko es gribēju pastāstīt. Nu, šizofreniķi un vispārējie, kas baidās būt pastāvīgiem šo video. Nu, ja nostīšos, nu, jūs varat lamāties. Bet, nu, es cilvēkam jābūt gatavam, nu, sev apzināties, ko sev var izdarīt iekšā tādos apstākļos, jo, nu, es domāju, ka vidusdaļas ikonas, nu, man bērnībā bija vidusdaļas ikonas, bet es apzinīgi neatceros, ka man būtu ļoti sāpējis, tamlīdzīgi. Man ir, laikam, ļoti bieži pārspēgušas bungādiņas un. Es vienkārši neatceros. Es vienkārši atceros, ka esmu slimnīcā gulējis. Nu, bērnu slimnīcā, un tā man bildes ir. Arī safičēts esmu. Un tas vairākas reizes. Pat diezgan, vispār es vienmēr bieži ar to esmu gulējis. Bet apzinīgā vecumā, tāda apzinīgā, ļoti apzinīgā vecumā, šitā bija otrā reize, kad es saslimu vidusdaļas ikonas. Tā kā, nu, es domāju, ka vidusdaļas ikonas, es domāju, ka šitādā vecumā, kad ir bungādiņas biezākas, tamlīdzīgi, un nu, spiediens ir, nu, lielāks. Īstenībā temperatūra bija ļoti augsta, kaut kā 39,5 grādi. Ausī silika termometrs gribēju izmērt, jo man bija iekšā. Dzīvi, te ir. Grūti redzēt.
Nu, tas ir jau vispār, nu, tas ir liels, tas ir milimetrs vairāk. Bet, nu, apmēram tā, lai iztītos. Nav viņu jāspiež, vienkārši viņi būs ieiebāši ausi un ieiet. Tā kā tie, kas ir spēcīgi un psiholoģiski tam gatavi, tie to var darīt.